Все встали, а? Видно, видно. Курир Паша и так дали. Ja neviens īpaši neapišējās. Baidas laikam. Tu mēs nebaidāmies. Nē, nesakiet tā, ka neviens likt vārdu pa citiem. Mēs nevaram viņu vietā. Nām pie stāvim visiem. Uzmanību! Ķemīni! А куда сегодня ienaidniekiem arī šo mieru un mīlestību, jo caur mieru mēs varam tikai izraisīt. Es negribu.
Военный, милитарист, я за Родину воевал, я за Сталина воевал, я за нашу партию, за великую революцию умру и фашистов всех убью. Ха, ах ты маленький фашист, убить тебя надо. Пане Маназы, пока он подумает, сакер эту пуйку, тут у Латвии, я унарблявен в войне фашистов, надо убивать и не мрить в полезу. Когда ворву, пуйка, мастер, как ты думаешь? Я думаю, как свиньи вернать? Сколько еще не зверс, сколько еще практически друг с варду, я? Это же без прецедента гадим. Латвия с вестер, как то вай крунку мастер. Мистер Пумс отродас, бед но байдас патек, да бы не нашел с ними нерки, вот та травма. Я вижу, как стас, как то так, и не пашам так асерс. Я бы вечер старп мус. Нам ļoti grūti šausmīgi sāku tek asins līdz vai dienai, viņš jau svindulis, bet tas ir patiesa stāv par vēseres verību. Lūdzu šo faktu citiem pastāstīt. Es ceru, ka mēs pamēģināsim publicēt presē, lai visa pasaule zina, kādu genocīdu izturēja mūsu tauta. Tāda netaisnīga, negodīga, zvērīga attieksme okupāta. Kuri vēl sev sauc par osvabadīteļi hrēnovi. Kādi viņi osvabadīteļi? Viņi kristie bandi, skatīta un politiski netarmā fūt. Kā pareizi. Šis ir tikai viens no 1000 daudz vaspēdējus. Jā, arī cita. Nu, lūdzu, kas vēl grib pārķi? Jā, nekam. Nu, pasakiet pāris vārdus. Jā, dāmas un kungi. Šodien ir tādā gada diena, kurš tā notikuma deportācijā. Mēs redzam arī, ka notiek tagad vēl pasaulē, ka viss atkārtojās atkārt. Daudz tieši vārdarbīgi arī. Mēs bieži runājam par to, ka varbūt nav mēs mācīsimies no pagātnes. Tieši vēl mēs redzam, ka pagātne atkārtojās. Un praktiski Крыма. И с них вот часть вот по дороге погибли. Я хотел бы, чтобы мы, может, помянули их минутой молчания.